starp visiem Battlefieldiem Dice izdomāja kaut ko jaunu, kas saucas Mirror's Edge. Spēli 2008. Gada novembrī priekš Xbox 360 un PlayStation 3, un 2009. Gada janvārī priekš PC izdeva Electronic Arts. Turpmākais vienkopās es mēģināšu mazliet pastāstīt par šo spēli, lai jūs pārliecinātu notriekt savu sīknaudu. Tieši tā, jo spēle ir ļoti lēta šajā produktā. Apraksts turpina ar to, kas daudziem ir svarīgs, kas pie vēlna tur notiek. Spēles galvenais varons ir Feita Konora, kura ir viena no skrējējiem, kas piegādā slepenu informāciju pa pilsētas The City jumtiem. Kāpēc tad nekā normāli cilvēki pa zem? Tāpēc, ka visur ir policisti, kas visu uzmanīgi vēro, arī viņas māsa Keita Konora. Keita iestājas policijā, jo viņai nepatika tā visu skrējēju padarīšanu. Feits māte tika nogalināta novembra grautiņos, November Riots, un viņa aizbēga no mājām 16 gadu vecumā. Viņa pamanīja Merks jeb Merkurijs, nu jau bijušais skrējējs, kurš Feitu iemācīja skriet. Pie Merka strādā arī Celeste. Stāsts gaidā notiek interesants pavērsiens. Jūs apmēram saprotiet, kas notiek, un tagad dodamies pie nākamā punkta. Spēles gameplays pārsvarā sastāv no parkūru lēkāšanas. Tā ir viena no retajām spēlēm, kur tas ir iekļauts. Jā, ir Assassin's Creed, kur ir parkūru elementi, bet tur nav likts uzsvars tikai uz to. Mirror's Edge ir pirmās personas piedzīvojuma spēle, un to nekādā gadījumā nedrīkst uzskatīt par shooter. Spēlē ir ļoti maz šaušanas, un tā ir diezgan sliktā līmenī. Spēle var iziet arī bez šaušanas, ko pats esam izdarījis, taču iespējams, ka ne pirmajā reizē. Mirror's Edge ir 9 līmeņi. Sākumā vēl ir prologs, kur ir izējumi apmēram 5-6 stundās. Viens no spēles mīnusiem ir tās lineāritāte, un es domāju, ka būtu interesanti lēkāt pa pilsētu bez jebkādiem līmeņiem. Iespējams, ka spēlē varēja būt dažādi ceļi, attālāk viens no otra, kas dot lielāku replay value. Spēlēji nav arī daudz spēlētāju režīms, bet tas šeit nav vajadzīgs. Spēlē replay value piešķir 30 apslēptās somas, katrā līmenī pa 3, kā arī sasniegumi un trofejas. Mirror's Edge logo siens norāda, ka kaut kur tūmā ir kāda soma. Pēc spēles ir vēl arī ātrumskrējieni un laika triāli. Šī ir spēles grūtākā daļa, jo no galvas jāiemācās viss ceļš. Ātrumskrējienā kāds no kampaņas līmeņiem ir jāaiziet uz laiku, kas ir mazs, bet laika triālos daļa no tiem. Ja gribat ar liesmu metēju vai bazuku uzlaist gaisā kādu pilsētu vai vienalga ko, tad šī spēle nav domāt jums. Ja esat noguruši no modernajiem šūteriem un meklēt kaut ko oriģinālu, tad šī spēle gan varētu jūs ieinteresēt. No grafiskās puses spēle ir iespaidīga. Spēles vide ir ļoti koša un gaiša, un ja jūs spēlējat daudz tumšu koridoru šūteru, jūs noteikti izdedzināsiet sev acis. Tumsā es arī neieteikšu spēli spēlēt. Neticam, bet fakts, spēle ir veidota uz Unreal Engine 3 dziņa, kas ir pazīstama ar tādiem tumšu koridoru šūteriem. Spēlē starp līmeņiem ir animētās īsfilmas, kas man nepārāk patika. Skaņa šai spēlē ir diezgan labi, tomēr spraigais vietās skan kaut kāds japāņu... Kaut kāds. Mierīgajās vietās skan laba ambientā mūzika. Kad jūs mēģināt kaut kur uzrāpties, dzirdama galvenās varonas stenēšana, un, protams, tituldziesma Still Alive nesajaukt ar portālu tituldziesmu, kas perfekti dara šai spēlē. Visi spēles elementi kopā dod lielisku spēles atmosfēru, ko nevar tik ātri aizmirst. Spēlē ir mīnus, taču tos var iegli ignorēt, un šī spēle noteikti ir vērta jūsu sīknaudu.